Sveicināti skatītāji! Šajā raidījumā stāstīsim. Valmierā zemes īres maksas daudzdzīvokļu namu pamatos svinīgi iemūrēta kapsula ar vēstījumu nākamajām paaudzēm. Aizvadīti 10. kokmuižu svētki un arī Valmieras zaļais pusmaratons. Bet noslēgumā par to, kā darbu jaunajā sezonā uzsāk Valmieras peldbaseins. Jau iepriekš esam stāstījuši par uzņēmējdarbības jomu Valmieras novadā. Tai attīstoties palielinās arī iedzīvotāju skaits novadā un arī pilsētā. Nākamajā sižetā būsim klātesoši kapsulas iemūrēšanas brīdī 2 zemes īres maksas daudzdzīvokļu namos, kur dzīvesvietai pieejami būs 120 dzīvokļi. Valmierā norit aktīva uzņēmējdarbības attīstība, kas nemitīgi rosina domāt par dzīvojamā fonda pieejamības nodrošināšanu. Jau pirms 7 gadiem tapa pirmie 2 zemes īres maksas daudzdzīvokļu nami, kas kalpoja kā būtisks atbalsts pastāvīgas dzīves uzsākšanai Valmierā. Šobrīd būvniecības procesā ir vēl 2 īres nami Ķieģeļu ielā 11 un 13. Šis projekts ļoti labi strādā, to mēs redzam arī blakus namos, jo faktiski arī statistika rāda, ka 75%, kas ir atstājuši šos īres namus, ir iegādājušies savu īpašumu Valmierā. Tā ir ļoti būtiska lieta, kas ir nepieciešama, un kā mēs arī vēl redzam ar šo pieredzi, ka uzņēmējdarbība pirmais, kas var likt atgriezties arī cilvēkiem no reemigrācijas, kuri šeit ierodās, jo arī vidējā darba atlīdzība ir pieaugusi, un tieši arī šādos uzņēmumos, kas apmierina. Otrs, protams, ka ja šajās ģimenēs ir mazi bērni, tad, protams, viņi grib būt šeit, un otrs ir dzīvojamais fonds, kurā viņi vēlētos arī dzīvot. Ja? Tā kā, ja šīs 3 apstākļi sakrīt, tad mēs arī varam sagaidīt arī to, ka cilvēki atgriezīsies Latvijā. Atšķirībā no pirmajiem 2 īres namiem, jaunie zemes īres maksas daudzdzīvokļu nami top ar valsts atbalstu. Tajos paredzēti 120 dzīvokļi, un, lai gūtu īres tiesības kādam no dzīvokļiem, ir noteikti kritēriji. Viens no galvenajiem – iedzīvotāju ienākuma līmenis. Tāpēc tas nosaukums ir zemes īres nami šie, līdz ar to šeit nevarēs pretendēt cilvēki, kuriem ir ienākumi virs vidējiem. Tā kā dabā varbūt jocīgi liekas, mums arī šie nami šķita kā tāds, sākotnējā ideja bija kā veids, kur kā tāds pagaidu mājvieta jauniem speciālistiem, kuri pēc tam aiziet jau vai uz saviem mājokļiem, bet realitātē izrādījās, ka esošie īres nami jau ir tāds kā Valmieras premium segments, uz kur tiecās. No šiem namiem nākamais solis jau tiešām ir vai nu privāta māja tai jaunai ģimenei vai tiem īrniekiem, vai nu tiešām savs dzīvoklis. Tas bija patīkami pārsteigts, kad es apsekoju šīs ražotnes, kur patreiz šīs detaļas, šie elementi visi top, un kad es ieraudzīju, ka tur tie paši logi, piemēram, top no premium klases, nevis materiāliem, nevis no tā paša lētākā. Līdz ar to ir pamats domāt, ka viņi arī eksploatācijā un kalpošanas mūžs būs ilgāks. Viena lieta gan, lai iznāk tā lētāk, viņi šeit nebūs pagrabi, kas sadārdzina šīs būvizmaksas. Bet tajā pašā laikā būs novietnes velosipēdiem un citu veidu novietnes ārpuses, kas nav zemes. Līdz ar to cilvēki nebūs atdalīti, nebūs tā, ka viņiem nebūs kur mantas novietēt. Jauno zemes īres maksas daudzdzīvokļu namos iemūrēta kapsula, kuras vēstījums apstiprina uzņēmējdarbības nozīmīgumu ne tikai Valmierā, bet visā novadā, kur šobrīd kopumā ir 4649 uzņēmumi. Mēs, valmierieši, turpinām iedvesmot jauniem sasniegumiem, būt pirmie, kuri ar savu rīcību parāda, ka arī ārpus Rīgas notiek vērā ņemama ekonomiskā aktivitāte, ka Valmiera ir labākā vieta, kur dzīvot, strādāt, mācīties un atpūsties. Un mēs esam kļuvuši spēcīgāki, izveidojot vienotu Valmieras novadu. Pateicoties tam, ka sasniegumus atzīmējam ar jauniem mērķiem, nevairāmies no grūtībām. Esam savas vietas un valsts patrioti. Plānots, ka jauno īres dzīvokļu atslēgas pirmie īrnieki varēs saņemt nākamā gada Ziemassvētkos. Ņemot vērā būtisko pieprasījumu dzīvokļu īres iespējām, Valmieras novada pašvaldības domas priekšsēdētājs Jānis Baigs norāda, ka arī nākotnē cer uz programmas turpinājumu, kas sniegtu nozīmīgu atbalstu vēl jaunu ēku būvniecībai. Bet tagad ziņa autovadītāju ievērībai. No 10. septembra uzsākt ielu remontdarbi Valmierā. Asfalta dilumkārtas atjaunošanas darbi tiks veikti Beātas ielas posmā, kā arī Cēs ielas posmā, tostarp pār Gaujas tiltu līdz rotācijas aplim.
Darbi tiks veikti īsā laika posmā līdz 1 mēnesim, organizējot darbus tā, lai pēc iespējas mazāk ierobežotu satiksmi. Taču autovadītājiem jāņem vērā, ka darbi notiks intensīvas satiksmes ielu posmos. Beātas ielas posmā no Raiņa līdz Kārļa Baumaņa ielai saguma atjaunošanas darbi tiks organizēti posmos, lai visu laiku nodrošinātu piekļuvi stāvlaukumam pie Valmieras 5. vidusskolas. Piekļūšana Valmieras 5. vidusskolai tiek organizēta no Raiņa ielas puses. Savukārt Cēsu ielai posmā no Rīgas ielas līdz Linārda Laicena stacijas, mazās stacijas ielas rotācijas aplim, tajā skaitā tiltam pār Gauju, saguma remontdarbi tiks veikti vēlās vakara un naktas stundās, lai pēc iespējas mazinātu sastrēgumus pilsētas centrā. Uzsākot saguma pārbūves darbus, tiks slēgta 1 virziena braukšanas josla. 2 virziena kustību organizēs satiksmes regulētāji. Būs slēgts arī Teodora Ūdera ielas pieslēgums Cēsu ielai. Precīzāk par satiksmes īslaicīgām izmaiņām informāciju atradīsiet Valmieras novada tīmekļa vietnē. Aicinām autovadītājus būt vērīgiem un iecietīgiem. Rudens sezonai sākoties, jaunu sezonu uzsāk arī Valmieras peldbaseins. Kā ierasts, tajā ir iespējams dažādas nodarbības kā mazaļiem, tā arī pieaugušiem. Bet vairāk par iespējām šajā jaunajā sezonā stāstīsim jau turpinājumā. Valmieras peldbaseinā uz nodarbībām ūdenī var doties kā lieli, tā arī mazi. Peldēt apmācības treneri Linda Kalniņa stāsta, ka paši mazākie ir vien 6 mēnešus veci mazuļi. Par nodarbībām ūdenī interesi no vecākiem ir diezgan liela. Bieži jautā, kur tu tāds maziņš, bet tā jau tāda pirmā pieredze ar ūdeni. Un bieži vien bērniņi, kas varbūt baidās no ūdens mazā vannā, viņiem ļoti patīk lielā vannā, kā šeit pie mums basēnā. Tā ir, protams, ļoti lieliska kopā būšana ar vecākiem. Fiziskā, gan psiholoģiskā attīstība, lai cik tas jocīgi neizklausītos. Jau nedaudz lielākiem bērniem ir iespēja savas peldēt prasmes ūdenī apgūt pie treneris Santas Krasovskis. Treneris stāsta, ka neatkarīgi no vecuma, pirmais, kas ir jāiemācās, uzvedība ūdenī. Iesākumā tas, kas nemāk peldēt, gan 4-gadīgs, gan 10-gadīgs mācās no nulles, un līdz ar to tās starpības gandrīz nav tajos vingrinājumos, ko es parasti viņiem dodu, lai viņi iemācītos. Un pats galvenais jau ir no agras bērnības viņiem mācīt ūdenī uzvesties. Ūdens ir viņiem draugs, bet tajā pašā laikā ir vienmēr jābūt pārliecinātam par to, ko tu dari un kā tu to dari. Bez bērnu peldēt apmācības Santa Krasovska vada arī vingrošanu ūdenī. Pati treneri atzīst, ka nodarbības apmeklētājs jau ir gatavs tam, ka Santas vadītā nodarbība var būt ar augstu intensitāti. Otrs mans lauciņš ir vingrošana ūdenī sievietēm, gan vidēja intensitāte, kā rakstīts, gan arī nedaudz augstāka. Man patīk parasti tā, ar kārtīgu temperamentu, 100% nodot, kā meitene saka, Santa, tu tagad nodosi bugi pa buņģām. Tas ir mans lauciņš, un tur es izpaužos un lieku arī sievietēm tā no sirds un kārtīgi gan atpūsties, gan relaksēties, gan arī savu formu uzturēt fizisko. Cilvēkiem, kur nevēlas doties uz grupu nodarbībām, ir iespējams iepriekš vienojoties ar treneri, doties uz individuālajām apmācībām. Pēdējā gadi ir pierādījuši, ka arī šīs nodarbības ir iecienītas cilvēku vidū. Pēdējos gados ir diezgan liels pieprasījums uz individuālajām nodarbībām tieši pieaugušiem. Un liels prieks, ka tā aktivitāte aug, jo pirmajos gados, kad sākām strādāt, tad likās, ka tie cilvēki ir jāiepazīstina atkal lielo peldbaseinu, kad viņiem šeit ir pieejamība, kad peldēt ir veselīgi un kad peldēt iemācīties var jebkurā vecumā. Tāpēc ir arī individuālās nodarbības pieaugušiem, ir arī grupās, kur ir gan iesācējiem, gan jau tādiem, kas mums turpina 3. un 4. gadu. Un tas pieprasījums ir diezgan liels. Viens no jaunumiem šo sezonu ir tāds, ka Valmieras peldbaseinā nodarbības ūdenī ir pieejams arī agri no rīta. Pieaugušajiem ir iespēja nākt uz grupu nodarbībām, peldēt apmācībā, kas ir noteikti piekdienās un sestdienās pie treneris Ilzas Butinas. Un tad mums vēl ir subfitness, kas sāksies ar oktobri, kas jau ir tāds vairāk fizisks. Tad, protams, vingrošana ūdenī. Un piebilstot par vingrošanu ūdenī, jaunie laiki ir sestdienās. Mums ir nodarbība 10:30 no rīta un arī agri no rīta otrdienās 7:30. Valmieras peldbaseina kompleksa vadītāja Aiva Dreimane aicina valmieriešus un pilsētas viesus izmantot iespējas, ko piedāvā Valmieras peldbaseins. Gatavojoties jaunajai sezonai, ir palielināts nodarbību grupu skaits, lai varētu uzņemt pēc iespējas vairāk interesentus. Lielākais pieplūdums ir rudens ziemas mēnešos, un tāpēc arī uz tiem mēs esam šogad gatavojušies.
palielinājuši gan grupu skaitu, gan arī mums ir ļoti pieprasīts šīs te bērnu peldēt apmācības un arī pieaugušo, ne tikai peldēt apmācības, bet arī grupu nodarbības. Mēs esam palielinājuši arī šo skaitu, lai katrs, kurš to vēlas, var pie mums šo te iespēju gūt. Interesējošos nodarbību grafikus var atrast Valmieras peldbaseina mājaslapā vai arī sazinoties ar peldbaseina kompleksa administrāciju. Bet tagad dosimies reklāmas pauzē. Palieciet ar mums un stāstīsim, kā aizvadīts Valmieras zaļais pusmaratons un arī Kokmuižas svētki. Kā jau katru gadu, arī šajā septembrī notika Valmieras zaļais pusmaratons, kas pulcēja dalībniekus no visas Latvijas. Šoreiz, atšķirībā no citiem gadiem, Valmieru bija iespēja iepazīt no citas puses, jo liela daļa trases bija izveidota mežā. Sacensību dalībniekiem Valmierā bija iespēja startēt pusmaratonu, 10 km, 5 km un jūdzes skrējienā. Īsāko distanču skrējēju no Valmieras atzīst, ka par spīti karstumam savu skrējienu viņi vērtēja kā izdevušos. Bija ok, ļoti labi, forša distance man patika. Ļoti līdzīgs Tirnabukam, bet tā kā ir jau vairākas reizes būts tur un distance ļoti apmēr man patika. Kaut kas savādāks nekā citi pusmaratoni citās pilsētās. Īstenībā gāja daudz labāk nekā cerēts. Noskrēju gandrīz savu personīgo rekordu, minūti pietrūka, bet es tāpat apmierināts, negaidīju, ka būs tik labi. Tīri labi, distancīte feina, patīkam, vietas zināmas, bija jau skriets apmēram, tas reliefiņš zināms. Bet kā jau teica Kristians, varētu būt kaut kāds līmenīts jau nedaudz uz Tirnabuku, kur ir kāpieniņi, kritumiņi, smiltiņas un tam līdzīgi, meža takas un tā. Tīri labi. Labāk nekā pagājušajā gadā šeit Valmierā arī bija piecinieks. Es nezinu, kādu laiciņu ātrāk noskrēja nekā pagājušajā gadā. Latvijas vadošais garo distanču skrējējs Dmitrijs Serjogins, kurš uzvarēja pusmaratonu sacensībās, stāsta, ka šo skrējienu aizvadīja kā tempa skrējienu un plāns ir bijis vienkārši uzvarēt. Es jau baigi neko nedarīju, lai atrauties, vienkārši skrēju varbūt. Tāda paša tempa kā pirmo aplē. Nebija mērķis kaut ko skriet uz rezultātu, vienkārši vajadzēja uzvarēt, nosargāt vietu kopertēm pirmo, un tas arī viss. Tāds tempa skrējiens? Jā, tāds garais tempa skrējiens. Savukārt pusmaratonu uzvarētāja sieviešu konkurencē Jeļena Ābele atzīst, ka trase ir bijusi izaicinoša. Tādēļ ir prieks par uzvaru Valmierā, un uzrādītais rezultāts šoreiz nav pats svarīgākais. Neskatoties uz karstumu skrējienu laikā, viņi norāda, ka skrienot pa meža takām bija iespēja paslēpties no svelmes. Gāja ļoti interesanti, dažādi šodien gan karstums, saule, smiltis, kalni. Viss, kas varēja būt viena skrējiena. Rezultātu pēc neskatījos, jo šeit ļoti grūti salīdzināt, tāpēc, ka mainījies tā apstākļi. Bet uzvarē ir, un tas ir maksimums, ko es varēju šodien izdarīt, un par to esmu priecīga. Šodien, laikam, grūti salīdzināt, jo viss kopā būtu. Ja tikai karstums, piemēram, kaut arī tas mežs un tā, kas ļoti atvesinoša bija, jo tu skrien pa ēniņu, nav tā kā glūts asfalts, kurš vēl vairāk karsta, tā kā ļoti ideāls savienojums. Trešās vietas ieguvēja sieviešu pusmaratonu sacensībās Klinta Lauska stāsta, ka neskatoties uz labo sagatavošanos, tuvojoties skrējienu finišam, ir nācies pacīnīties ar sevi. Zini kā? Man likās, ka man pazudīs zem kājām pie 18. kilometra. Es kaut kā tur nočunčināju līdz galam, bet vispār likās, ka esmu tik atpūtusies, te nu būs un vienkārši viens no sliktākajiem izpildījumiem, bet esmu ļoti nogurusi, jo trasi bija gan pa smilti, gan pa tādiem līkumiem un sauli, bet man palīdzēja, ka bija vietām tāda ēniņa, bija vietām ēna, un tas man ļoti priecēja. Bet vispār skaista, burvīga diena Valmierā, mana mamma ir pirmo reizi atbraukusi, mani atbalstīt no balviem. Tā kā esmu priecīga, ka vispār varu skriet, un kad skrienu, tas ir vissvarīgākais. Kopā ņemot pusmaratonu 10 un 5 km distances, Valmierā finišu sasniedz 966 dalībnieki. Šī gada rudens patiešām mums ļauj vēl iejusties mazliet vasarā. Un tieši tik silti un krāšņi ir aizvadīti arī Kokmuižas svētki. Bet par to, kāda bija svētku tematika un galvenās norises, stāstīsim turpinājumā. Tik karsti Kokmuižas svētkos vēl nebūs bijis kā šodien. Vārdu tiešajā un pārnestajā nozīmē, jo šie ir 10. Kokmuižas svētki ar virsrakstu Dzīres!
Ar šādu devīzi šogad iesākušies Kokmuižu svētki, kas apmeklētājiem ļāva atkal iejusties sendienās, no jauna iepazīstot šīs vietas vēsturi, notikumus un būt daļai no Krāšņiem svētkiem. Kokmuižā šo svētku svinēja gan pirms 100, gan vairāk gadiem. Viens no stāstiem ir tas, ka mēs ļoti pastiprināti arī meklējam to vēsturi un arhīvos strādāja cilvēku un to vēsturi vilkām ārā un cēlām un godā un arī saules pulksteni iegravējām. Pirmos atrastos skaitļus un palīdzēja vēsturnieki un viens tā vēsturi, bet mēs jau dzīvojam labu laiku uz priekšu un mēs velkam līdzi arī šodienu, lai arī šodien mēs būtu lepni un priecīgi par to, ka mēs dzīvojam šeit Kokmuižā un svinam savu svētkus. Kokmuiža jau izsenis ir bijusi darbīga un joprojām šajā teritorijā notiek rosība. Arī svētku programma šogad aicinājusi viesus svinēt ar vērienu. Šī diena ir vienkārši brīnišķīgi fantastiska, ka to, ka gada laiks vienkārši ir super. Septembrī un tādi svētki, kas šodien notiek Kocēnos, ir brīnišķīgs pasākums. Gribētu tikai smaidīt. Protams, kā jau katru gadu ir daudz skaistas darbnīcas, kur var darboties, gan ar laiviņām braukt, gan traukus apgleznot, ar zirgiem izjāt un visu kaut ko forši sadarīt. Bet tā svarīgā lieta, ko mēs vienmēr svētkos vēlamies paveikt, ir tas, ka pastāstīt par Kokmuižas kompleksa ēkām, kas tad katrā ir bijis. Svētku programmā arī piedzīvojumiem pilna orientēšanās spēle pa Kokmuižas kompleksa teritoriju, izrādes, kā arī izzinoša diskusija, kultūras mantojuma atvērtība ikvienam. Par to, cik svarīgs ir šīs te muižas, kā saglabāt pieejamību un dažādi šādi jautājumi. Tā kā tas, man liekas, arī ir vienkārši pats kolosālākais, ko mēs šajos svētkos varam izbaudīt tīri izglītojošā ziņā. Lai atskatītos uz aizvadītajiem svētkiem, šogad Kokmuižas pils parterā vērojama izstāde. Katru gadu ir kaut kāda īpaša tēma, kur mēs akcentējam. Kādu gadu mēs esam runājuši tieši par alejām, par dārziem, tad esam runājuši par senām prasmēm, par tiešām vareniem cilvēkiem, kas Kokmuižā dzīvojuši, par Robertu Zuiku un citām personībām. Tā kā man šķiet, ka katru gadu mēs esam pielāgojušies tematikai, un tad tā programma kaut kā ir tā skaisti salikusies. Gan tā izglītojošā ziņā, tad mēs runājam par konkrēto tēmu, gan arī caur kaut kādām darbnīcām un koncertiem. Tāpēc, godīgi sakot, katrs gads ir dažāds, katrs gads ir īpašs, un katrā mēs varam atrast kaut ko mazliet citādāk nekā iepriekšējā gadā. Visas dienas garumā svētkus piepildīja mūzika, sarunas un arī satikšanās prieks jau gadu no gada. Ir viss plašāk un tiešām cilvēki ir daudz vairāk. Šodien mums plāns ir, būtībā mēs vēlamies vienkārši dienu pavadīt tā nesteidzot un tirdziņā kaut ko iegādāties tādu foršas mantiņas un kā arī labi pārēst garšīgi, bet vakarā obligāti mēs iesim uz pasākumu, paklausīties kādu foršu pasākumu. Un, protams, uz skolu aizies. Un mammas un citi viņi agrāk tur arī mācījās. Tā ir mana pirmā skola. Bet kārtīgos svētkos neiztikt arī bez kārtīgām lustēm. Tagad iziesim vēl cauri vēlreiz tirdziņam. Bērniem gribās gulēt. Jā, bērnus pagulēt. Un tad jau esam vecāki vakarā apakaļ uz balli. Koku mēs ēdām beigās. Daudz ko citu darījām dienas garumā. Ir pienācis tas brīdis, kad satiekamies beidzot visi vienu vietu un kulminējam šajā vakarā. Svinību noslēgumā koncerts un pavisam vēlā nakts stundā īpašu gaisotni radīja multimediāls ūdens stāsts par Kokmuižu. Raidījuma noslēgumā vēl dažas ziņas īsumā. Sācies Latvijas sabiedrisko mediju gada balvas kultūrā Kilograms kultūras 2024 rudens balsojums. Tas būs aktīvs līdz 20. septembrim sabiedrisko mediju portālā LSM. Žūrija rudens balsojumā izvirzījusi kandidātus 10 kategorijās, tostarp 3 nominantus no Valmieras novada. Kategorijā teātris iespējams nobalsot par dokumentālo izrādi Ikdienas, kas radīta Valmieras vasaras teātra festivāla ietvaros, kā arī izrāde Pazudušais dēls Valmieras teātrī. Savukārt kategorijā starts izvirzīta valmieriete, debitante Latvijas Nacionālajā operā un baletā. Soliste Etīna Emīlija Saulīte par dalību Hansa Gābora Belvederes jauno operdziedātāju konkursā. Rudens saulgrieži ir bagātākais un pilnbriedīgākais laiks gadā. Varam baudīt vasaras darba augļus. Svētkus ieskandināt aicināti 14. septembrī no pulksteni 11 līdz 3, kad gardu muti tirdziņā Valmieru muižas parkā pulcēsies tirgotāji no malu malām.
Iemīļotajā mairažotāju un amatnieku tirdziņā pulcēsies ap 120 tirgotāji, kur varēs iegādāties smaržīgu maizi, brangu, gaļu un dzīves svaigu sieru, veselīgus dzērienus un citus gardumus svētku galdam, kā arī prasmīgu amatnieku koku darinājums, glītas, rotas un papildinājumu rudens garderobei. Ar skanīgu koncertu pulksteni vienos iepriecinās folkloras kopa Bilkači. Tirdziņa laikā varēs iesaistīties daudzveidīgās izzinošās meistarnīcās. Notiks saruna, meža un dārzkā terapija, sēņu izstāde un darbnīca, kurā varēs iepazīties ar retāk sastopamām un aizsargājumām sēnēm, kā arī būs brīvbode, skiču pastaiga un daudz kas cits. Nu ko, skatītāji, lai lustīgi un krāšņi rudens svētki Valmieras novadā!